Pavasara stila darbiem Spice. Mans vārds Laura Saulīte, un es gribēju pateikt lielu paldies kanāla ilgtermiņa atbalstītājiem lieliskajiem tirdzniecības centram Spice. Šī epizode top sadarbībā ar zīmolu Magna B6 un vīnu Pasqua. Pie mums šodien ciemos ir mūziķi un uzņēmēja Elīna Fūrmane jeb Ella. Es gribēju kaut ko nolasīt. Ella, jeb īstajā vārdā Elīna Fūrmane, ir latviešu dziedātāja. 2001. Gadā Elīna pabeidza Pāvila Jurjāna mūzikas skolu. Viņa kļuva slavena pēc Talanta fabrikas 4. 2004. Gadā Ella uzsāka sadarbību ar izdevniecību Mikrofonu ieraksti un izdeva savu pirmo radio singlu latviešu valodā vēlreiz. 2008. Gadā Elīna izdeva savu otro studijas albumu. Kā tu noprati pēc šī ieraksta, ka tas ir no Wikipēdijas? Tā ir informācija, kas ir atrodama Wikipēdijā. Šodien, klausoties to, tev ir tā saikne ar to Elīnu, kas ir atrodama Wikipēdijā, un ar to, kādu dzīvi tev ir šobrīd? Man tā saikne katru reizi paliek arvien lielāka, kad es ierodos Latvijā. Un es parasti eju arī uz visām savām bērnudienas un skolas tekām. Mums bija piekdien pasākums Olympic Casino, un man jau godīgi likās, ka man jau sen visi ir aizmirsuši. Bet tur bija atnākuši tāds jauns meitenes un arī pāris jauni puiši. Un, nu, viņiem varētu būt, nu, es domāju, kā 22-23 gadi. Un izrādās, tie bija fani, kas savulaik ir klausījušies Welcome to the Club un visu tās dziesmas. Un viņas sāk man stāvēt priekšā un sāka dziedāt un kiči kiči un DJ take me, Ella, kā tu dziedāsi Welcome to the Club? Un es tā stāvu un es pilnīgi godīgi sakot tā kā apmulis, jo es tiešām to nebija gaidījis, jo paudze ir mainījusies jau un daudzas lietas ir savādākas. Bet tā saikne ar to Elīnu man vienmēr būs tāda īpaša un man pat radās tādas domas, ka man varbūt kaut ko vajag atkal ierakstīt, jo es biju pilnīgi no tā kā atkāpusies. Tādēļ, kad es dzīvoju Los Angelesā un man galvenā nodarbošanās šobrīd ir mode. Man ir modes veikaliņa, modes butika uz Melrose Avenue. Un tā teikt, tas varētu teikt, ir mans galvenais ienākuma nesējs. Un arī pēc Covida es mazliet tā kā pārstāju DJ-ot. Man gluži vienkārši pamainījās kaut kādas tādas vērtības un negribējās varbūt vairāk tik ļoti iet uz tiem klubiem. Kaut kas tā vienkārši iekšē izmainījās ļoti, jo arī tie gadi jau vairs nav 20, jā. Bet, jā, tīpaši Latvijā man tā saikne, laikam šķiet, ka rodas arvien lielāka un lielāka katru reizi, kad es atbraucu. Un ir tīpaši šoreiz, starp citu. Man šķiet, ka varbūt tas ir tāds pierādījums, ka labās lietas neaizmirst. Nu, es ceru, ka tas tā ir. Ne jau man to spriest, bet, ziniet, tiešām bija patīkami, jo es satiku, tā teik, visus vecos kadrus, ja, kas bija kādreiz savulaik, kas nāca arī uz dīstēlu, kas man bija, un kas vispār nāca uz tiem Rīgas pasākumiem, teiksim tā. Un bija baigi forši. Es redzēju Ieva Adams, kuru vispār nav mainījusies. Un es biju pilnīgi tādā šokā, cik gadi ir pagājuši. Viņa izstās tieši tāpat. Un Elena Strahov bija atnākos. Un viņa arī izskatās tieši tāpat un vēl labāk. Un žurnālisti taču tādi, kas nebija satikt arī nu, ļoti ilgu laiku. Un tās sajūtas tik tiešām bija tādas saulainas. Oktobrī apritēs 12 gadi kopš tu devies, pateicoties Playboyam sadarbībā ar Playboyu uz Hugh Hefner ballīti. Tu tici liktenim vai tev šķiet, ka viss dzīvē ir nejaušība? Es ticu liktenim un es arī domāju, ka daudzas lietas varbūt mēs paši varam izlemt. Teiksim, nu, varbūt mums teiksim, ir dot tā iespēja vai doties pa labu vai pa kreisi vai varbūt pa vidu. Bet noteikti ir kaut kādi tādi lieli lēmumi, manuprāt, kas ir jau izlemti. Jo man viss tas notika tā gluži nejauši. Un kas ir interesanti arī saistībā ar modi, ko es šobrīd daru, tas absolūti nejauši notika. Un es nekad vispār to nebiju plānojis vai sapņojis par to, bet vienkārši tāds pavērsiens bija. Un viss, un vienkārši tas man ierāva iekšā un man aizgāja tas ceļš fashion virzienā. Un jā, ar to Los Angeles arī tieši tāpat tas bija, jo es aizbraucu principā, es nebiju plānojis palikt. Un es sarāvu daudz attiecības šeit Latvijā ar daudziem cilvēkiem, kur man gaidīja apakaļ. Sarāva attiecības arī ar vienu no savām labākajām draudzenēm, Santu, jo mums toreiz bija dīstēles. Man vienkārši uznāca tāds kaut kāds kliekšķis galvā, ka man ir jāpaliek un viss. Bet runājot, man šis vienkārši ļoti, ļoti interesē. Es ticu, ka tu daudz par to es runājusi, bet man gribas uzzināt pašai uzdodot tev šos jautājumus.
tu ieradies Losandželosā ar pāris simtiem dolāru kabatā bez plāna palikt. Un tu palik, vai tu atceries, kas bija tas, nezinu, triggers vai tas moments, kad tu saprati, ka nē, es šeit palikšu? Es iemīlējos tajā pilsētā, tas bija tas triggers, un tā pilsēta tajā reizē, tajā momentā bija ļoti tāda dzīvīga. Tagad daudz lietas ar citur ir mainījušās pēc Covid, nu teiksim, tā nav tie vieglākie laiki manai mīļajai, manas mīlestības pilsētai. Bet toreiz es atceros, es aizbraucu uz Playboy Mansion un es satiku Hugh Hefner un tur bija LMFAO uzstājās tajā vakarā un es satiku visādas citas populāras cilvēks. Un man likās tā, nu meitenē no Rīgas atbraucu uz turien un es tā skatījos uz visiem. Es domāju, nu kā šī ir dzīve, ja? Un toreiz man vēl bija ļoti maz gadi, kaut kā 23 vai kaut kā 4 vai kaut kas tāds. Un man likās, jā, nu ka tas ir tas, kur man ir jābūt. Un es tajā vakarā arī satiku tur vienu tādu menedžeru cilvēku. Kurš uzreiz man kaut kā tā kā pārķēra un piedāvā, jā, bet varbūt tu var palikt, varbūt, ka es tev varētu bookings kaut kādas taisīt. Un es domāju, nu jo, tas viss ir tā sakritis, nu tad kāpēc ne? Varbūt, ka tiešām tā vajadzētu darīt. Un, man šķiet ir viegli pieņemt tādu lēmumu, ja tu īsti vēl nezini, ko tu gribi dzīvē darīt, kamēr tu vēl esi meklējumos, bet tu tomēr biji uztaisījusi, izveidojusi pamatīgu bāzi šeit Latvijā. Un kā tu tagad saki, ir pagājuši 11 gadi, bet cilvēki turpina dziedāt tevis radītās dziesmas. Jā, bet tu zini, man likās tā, ka man tajā brīdī nebija nekādas izaugsmas vairāk, jo es principā varētu teikt, ka biju izdarījis laikam visu to, ko es biju tā kā, nu, bērnībā tādos tīnēdžer gados sarakstījusi, nu, uz lapiņas, ko es gribētu izdarīt. Es ļoti gribēju būt mūzikā, es gribēju dziedāt, es gribēju uzstāties, es gribēju veidot videoklipus, piedalīties konkursos, Eirovīzijās, koncertos, es gribēju dabūt gadu balvu, kurus es beigās laikam divas pat dabūju. Es gribēju piedalīties MTV pasākumos un man liekas, beigās viņi pat man nominēja kaut kādam Best Baltic Act. Es gribēju ar modu arī kaut kādā veidā būt saistīta. Es dabūju tos, kā tas saucās, Latvian Fashion Awards vai atceries, es nezinu, vai tā joprojām ir, bet jā. Tās bija tās mazās lietiņas, kuras es biju tā kā sarakstījis uz lapas, ko es gribu. Un es to visu biju dabūjusi, un man likās tā, nu, kur tagad, ko es tagad tā kā vēl tā varētu izdarīt. Un beigās mēs vēl atvērām klubu restorānu Dīstēlu, un tur tie pasākumi bija tik regulāri ceturtdien, piekdien, sestdien. Un likās, nu, ka viss notiek, un es saku, viss kūsā. Bet man personīgi vairs nebija tādas izaugsmas, jo es atceros pat pāris reizes, teiksim, bija kaut kādas tādas intervijas, un man pat vairs nebija cilvēkiem tā kā ko iedot, ko pastāstīt. Un viss tā kā tas tika malts uz rīņķi, un es tā kā jūtos tā, ka nu, ko es vēl varētu izdarīt tā kā. Nu, protams, var izdarīt ļoti daudz ko, bet man tajā momentā personīgi pašai pret sevi likās, ka man ir jābūt godīgai, un ja es kaut ko gribu citu iemācīties, man ārzemes vienmēr ir vilinājušas, un es gribēju vienmēr pamēģināt kaut ko citu. Un tā Amerika bija tāds man daļai tā kā sapnis, bet nu nebija tā, ka es to biju ļoti tā kā plānojusi. Bet kaut kāds klikšķis vienkārši notika, un es sapratu, ja es atbraukšu apakaļ tajā momentā, tajā brīdī, tad iespējams, ka es nekad neaizbraukšu. Jo Latvijā ir tā, ka tu atbrauc apakaļ, tad tu esi tajā savā profesijā, nu kā jau visur pasaulē. Tev ierau darbu iekšā, un tā paiet atkal vēl viens gads. Un tev ierau darbu iekšā, un atkal paiet vēl viens gads. Bet man liekas, trakajam pieder pasauli, un toreiz es biju ļoti jauna. 24 gadi. Un bija arī diezgan traka, nu tur tas tie visi lēmumi, nu. Es nenožēloju un nekad nenožēlošu, jo, manuprāt, man tā bija izaugsme kā cilvēkam, kā personībai. Es attīstījos, es paliku pieaugusi tur. Man bija ļoti daudz mācības, kuras es iemācījos tur. Un, man liekas, kamēr tev ir tie 20 gadi, teiksim, no tā perioda no 20 līdz 30, tu var darīt tās trakās lietas. Tu var mēģināt palikt par Beyoncé, tu var mēģināt palikt par Madonna, tu var darīt. Nu, tev ir tās iespējas, jo tu esi jauns un traks un tev pieder pasauli, ja? Un pēc tam vēlāk paliek grūtāk. Un tev pēc tiem 30. Bet šis manī rada milzu cieņu šī tava atbildi, jo mēs ļoti bieži izvēlamies palikt tajā savā ērtajā pozīcijā, jo tur ir ērti droši. Es zinu, ko es varu gaidīt no šīs pozīcijas, kur es varu aiziet esot šeit, kur es esmu. Bet tu izvēlējies sākt no tā nulles punkta. Bija grūti, bija ļoti grūti sākumā, jo es angliski runāju, bet es nerunāju tik labi. Un kas ir interesanti Amerikā, Amerikā viss ir pilnīgi citādi. Amerikāņi vienkārši
uztaisīju šo brīnišķīgo vietu un izdomāju, ka mēs darīsim visu mazliet savādāk. Viņam nav kilometri, viņam ir miles, viņam nav centimetru metri, viņam ir inches. Nu, vienārti sakot, viss ir pilnīgi savādāk. Ja? Aiziet kaut kādu kastiņu, cik jūs esat gari? Es saku, 1 meter, 78 centimeters. Viņi saka, what's that? Ja? Nu, tā, ka tev pilnīgi viss tās, tās mazās lietas ir jāmācās. Temperatūra? Temperatūra nav Celsius, ir Fahrenheit. Okay, un viss ir pilnīgi savādāk. Ja? Un visu to vajadzēja apgūt, un vajadzēja apgūt arī valodu no sākuma. Nu, teiksim, tādā sarunu līmenī es kaut ko varēju pateikt, bet nu ne jau tā kā šodien. Šodien es jau sapņoju angliski. Bet, tu domā angliski? Tu zini, man bija pāris tādas intervijas te, un tās intervijas arī bija, teiksim, tā tādās skaļākās vietās. Varbūt, ka man bija grūti izteikties, jo es nedzirdēju pati, teiksim, sevi tā kā šeit ar tevi, nebija tāda klusa vieta. Bet es jūtu, ka es kaut kādas tādas vārdas, tagad, manuprāt, tas stīri ok, ir tā izklausās, bet es jūtu, ka es tādas pāris vārdas saku jau mazliet meklēt kaut kādā brītiņā. Man liekas, akcents man nav. Nav. Es tieši gribēju teikt, ka tev nav akcents. Jā, bet... Neskatoties 12 gadiem. Jā, bet es runāju ar vienu dāmu Andreja salā, tajā Vondersalā, un es teicu, un tad mēs braucām tālāk, un tur bija viens tāds stop, un viņa tā, kāds stop, tā kā viņa domāja, es varbūt teicu stop, bet es saku, tas ir stop, tā kā, nu, tā kā stop, tā kā pit stops, tā kā stop, jā, jā. Tā kā stop zīme, mums bija pirmais pieturs punkts, pareizi būtu latviski. Tā kā es ik pa laikam kaut ko izšauju ārā, nav tā, kad, nu, tā kā kādreiz bija, jo kādreiz, man liekas, es varēju vervelēt, es jau radio arī strādāju, es varēju runāt, un man vispār neviens nevarēja apklusināt. Nu, man liekas, nekas nav mainījies, tu ļoti labi turpini runāt. Amerikā es sapratu, ka citu acīs vienmēr esmu izlikusies un gribējusi izskatīties labāk. Man vienmēr šķits, ka jābūt perfektākai, smukākai un gudrākai nekā esmu, tāpēc es nespēlēju ar atklātām kārtīm. Pārlasot tavu 10 gadus seno interviju, man ir tāda sajūta, ka varbūt Amerika tev ļāva arī uzelpot beidzot un atlaist tos savus perfekcionismu grožus un ļaut sev vienkārši būt autentiskai. Nu, zini kā, tas, tā foršā lieta īstenībā bija tā, ka tur neviens man nezināja, jo, lai kā vai būtu tas Latvijā, cilvēkiem ļoti bieži bija par mani viedoklis un... Pat tad, ja viņi man nezināja, un es jūtu to pressure, es jūtu to spiedienu, un tādā jaunajai meitenei augot, varbūt, nu, tajos manos gados, 20 gados, pat 18, 17, jo, man liekas, es paliku populāru, ka man bija kāda 18 gada fabrikā. Nu, tas ir diezgan sarežģīti, kamēr tu vēl attīsties, jā, nu, teiksim, kaut vai tie paši latviešu komentāri, un tad, kad tu esi tik populārs tādā jaunā vecumā, un daudz, kas vēl tevī veidojās domāšana un tā tālāk, tas nemaz nav tik vienkārši. Un es jau vienmēr izlikos, ka viss ir baigi cool un ka viss ir baigi labi, un, bet, nu, nebija vienkārši, man bija daudz puņķu un asaras, jā, Amerikā vienkārši palika, teiksim, tā, nu, vienkāršāk, jo cilvēkiem nebija nekāds viedoklis, un aiziet uz kaut kādu pasākumu, iepazīstoties ar kaut kādiem jauniem menedžeriem, producentiem un tā tālāk. Vienkārši man tvēra tādu, kāds esmu. Un es sāku arī iet mazliet vēlāk tur uz randiņiem un tā. Un es tā, o, oh, forši un tā. Un puišiem es patīk. Un, nu, patīk tāpēc, ka es vienkārši esmu Elīna. Nu jā, nevis Ella, kur izpilda sirdi plosošo dziesmu vēlreiz. tu kādreiz esi nožēlojusi, tu gan, nu, pat jau teici, ka tu nekad neesi nožēlojusi, bet tev ir bijuši tādi brīži, ka tu asarām acīs gribi krāmēt čemodānu un traukties uz lidostu un Los Angeles vairs nekad un braukšu mājās? Man nekad tāds brīdis nebija. Pat tad, kad man ļoti grūti tur klājās un bija tādi momenti, ka man bija diezgan sarežģīti, man nekad nebija tā, ka, laikam, es tā kā pavisam gribētu pamest. Tomēr tā pilsēta, nu, tā pilsētā pieder man sirds. Tagad ir mazliet grūtāk, kā es jau teicu, tur ir ļoti daudz problēmas mums pēc Covida tieši pilsētas ziņā, tieši, nu, kārtības ziņā un tā tālāk. Bet, ne, man tā nekad īsti laikam nav bijis vēl, ka man gribās kaut ko kardināli mainīt. Bet, zini, es nekad nesaku nekad, jo man ļoti starp citu šoreiz dot iepatikās Eiropa un man Francija iepatikās ļoti. Ir kaut kāda tāda mīlestība pret francūžiem un Franciju. Nu, tagad tev būs jāprasa, ko arī domā tava topošais vīrs noteikti saskaņot. Viņam ļoti patīk, viņš ir sajūsmā, viņam patīk Saint-Tropez un viņš gribētu īstenībā tur pārvērties. Mēs varbūt pat mēģināsim uz kādu mēnesi tur aizbraukt padzīvot kādu brītiņu, bet nu redzēs. Saprast, kā ir. Jā, saprast vienkārši, kā ir. Kas šo 12 gadu laikā, es domāju, tāda, no tāda profesionālā un sadzīviskā tev ir bijis visgrūtākais? No profesionālā un sadzīviskā?
Nu, no profesionālā. Pats sākums nebija arī Latvijā vienkārši, jo pēc fabrikas ļoti daudz cilvēku, nu, teiksim, skatījās mazliet tā nievājoši, jo visas mazās zvaigznītes, kas iznāk uzreiz ārā, ne visiem izdodas tā kā, nu, ielikt sev mūzikā un izdot tos albumus un tās dziesmas arī padarīt populāras, bet, nu, es cīnījos, es turpināju un grūtākais arī bija tas iet pret to teiksim, tā negatīvo komentāru un heiteru nu, tā, armiju. Armiju, jā, jo man nebija tik vienkārši. Nebija tā, ka es biju tāds, nu, tautas vismīlētākais mākslinieks. Manuprāt, man vienmēr... Man galīgi, nē. Man liekas, ka man vienmēr bija tā diezgan tāds labs pulks heiteru aiz muguras. Un tas bija sarežģīti. Nu, tagad to, protams, ir vienkārši teikt, jo tagad jau ir tik daudz gadi pagājuši, bet... Jā, tas bija sarežģīti profesionālajā jomā. Un pēc tam savukārt, kad es pārvācos uz Ameriku, tad atkal bija ļoti sarežģīti pierādīt sevi kā DJ tur un tik tieši spēlēt visos tajos klubos, kuros es izspēlēju. Jo, nu, zini, jauna meitene, blonda meitene, viņa skatās, viņa tā. Un sevišķi sākumā, kad es atbraucu, nemaz nebija tik daudz to DJ meiteņu vēl saradušies tā kā tagad. Un vajadzēja vienkārši, nu, tās attiecības uzbūvēt un tikt un dabūt tos visus labos gigus. Jā, tas bija sarežģīti. Un, tu prasīji profesionālajā un emocionālajā, jā? Nu jā, tādā sadzīviskajā, varbūt. Kas iekļauties, mēs... saprast, kad iekļauties, ir inčis, nevis centimetri vai metri. Nu, tas tāds sīkums, bet nu vienkārši tā, ka jā, viss bija vienkārši savādāk. Jā, viss bija jāsāk mācīties no sākuma. Bija jāšķir tā pirmā labs puse un jāsāk atkal no sākuma viss. Es no kādas Francijā dzīvojošas, arī jau gandrīz 10 gadus dzīvojošas dāmas, dzirdēju, ka viņa vēl aizvien jūtas kā svešā mazliet, un ka viņa, lai cik labi zinātu valodu, noteikti nekad nenotvers to māju sajūtu. Tu atceries to brīdi, kad tu sajūties, ka tu jūties tur kā mājās? Kad es tur tā sajūtos? Es, man liekas, varbūt tā nebija māju sajūta, kas man uzreiz apbūra, bet tā pilsēta pati mani apbūra, jo tur vienkārši ir skaisti. Es atceros, ka es uzkāpu. Tas bija tāds moments, ka es aizgāju haikā un es uzkāpu, mums ir tāds Griffith Observatory, kur uzkāpu augšā un tur var redzēt principā visu Los Angeles, tur var redzēt downtown, tur var no turienes redzēt Santa Monica Beach un vienmēr saulēns un skaists un zaļš viss ir. Un es uzkāpu tur augšā un man vienkārši aizrāvās elpa, tāpēc, ka es redzēju, kāda ir tā pilsēta. Un tā varbūt ne māju sajūta, bet tas, kad es vienkārši biju tāda tik iemīlējusies tajā pilsētā. Nu tā kaut kā. Tev bija nepilni 25 gadi, kā mēs jau minējām, pāris $100 kabatā un mērķi sākt visu no nulles. Ja tu šodien atskaties uz tiem 12 gadiem, tie mērķi, kas tev bija toreiz, tai 25-gadīgai Elīnai un tas, kur tu esi šobrīd, vai tu esi aizgājis to ceļu, vai šo gadu laikā varbūt tavu mērķi un plāni ir transformējušies, mainījušies, un tu saproti, ka tas, ko tu gribēji toreiz paliekot Los Angelesā, galīgi nav tas, kur tu šobrīd sevi arī redzētu. Es zini, es gribēju palikt par daļu no pilsētas, tas bija mans tas lielais sapnis, es gribēju izveidot kaut ko tādu, vai varbūt biznesu, vai, un, protams, es gribēju dīdžejot, un to dīdžejošanu es visu piepildīju vairāk, varbūt vēl nekā es biju plānojis, bet man nebija nekad tāds plāns palikt Los Angelesā tur slavenē vai kaut kam tādam, jo es biju tās kaut kādas savas mācības stundas Latvijā varbūt mācījusies. Es vienkārši gribēju darboties šoubiznesā, es gribēju darboties mūzikā, uzstāties un darīt to visu. Bet kas bija mainījies? Mainījies bija tas, ka man gluži vienkārši sanāca netīšām nokļūt modas industrijā un par to vispār man nekad nebija nekādas tādas domas. Es vienkārši gluži vienkārši meklēju darbu un man uzaicināja būt par bajeru vienā kompānijā un izrādās, ka es to varu darīt, un tad līdz ar to diezgan ātrā laikā uzņēmums attīstījās, un viss aizgāja uz priekšu, un tad es domāju, hei, bet varbūt man vajag arī savu atvērt. Nu tā, un tas vienkārši, tas notika. Nu, tas bija tāds destinī moments, tāds likteņu pavērsiens, tā kā tas nebija plānots. Bet es pārējais, man liekas, es to visu tā kā plus mīnus esmu izdarījusi. Stop that! Stop that! Stop that. Stop that. Stop that.
Paskvā ir ģimenes uzņēmums, kas tika izveidots 1925. Gadā Itālijā Veneto reģionā. Šis vīns ir radīts iedvesmojoties no latīņu dzejnieka Katulu mīlestības pret savu mūzu lesbiju. Mīlestības poēma, ko viņš ir sarakstījis, ir atrodama uz šī vīna etiķetes. Un ieskatoties cauri vīna pudelai, ir atrodama viņa mūza lesbija. Šī vīna nosaukums ir veltījums 11 minūšu garam laika periodam, kur laikā tiek saprasēts vīnogs un noturēts kopā ar vīnogu miziņām rozīgā toņa iegūšanai. Elegants ar nobriedušu augļu un ziedu aromātu izcils vasaras vīns. Es gribēju arī parunāt par modes pasauli, jo tu jau ienākot, es nevarēju nepamanīt tavu žaketu, man nācās arī, protams, tev izteikt komplimentu, jo ļoti skaista. Tu esi arī uzņēmējdarbībā, jo tev ir divi veikali, apģērbu veikali. Kurā mirklī tu saprati, ka tu vēlies turpināt ar to nodarboties, ka tas tev interesē, ka tas tev sanāk padodas, jo mūzika un mode tomēr nav tāds viens lauciņš? Nav it kā, zini, viens un tas pats, bet man liekas, ka kas ir interesanti ir tas, ka man mamma savukārt savu laiku bija modelētāja. Un, tad tu zini par piegrieznēm un citu veidu lietām. Jā, ļoti, ļoti labi zīmē joprojām. Un es biju maza, tad es biju Rīgas modēs viņai modeli pavisam, pavisam maziņa tādām viņas kleitiņām tur. Man liekas, ka tas varbūt kaut kur daļ tās mammas sēdēja, kaut kur dziļi iekšā, un varbūt arī tāpēc tas tā izlauzās. Un tu zini, es ļoti daudz arī biju mācījusies no visiem mūsu māksliniekiem, modas māksliniekiem un stilistiem, ar kuriem es strādāju šeit Latvijā. Un ko es gribētu uzteikt latviešus, par ko es gribētu latviešus uzteikt un paslavēt, ir tas, ka mums ir ļoti labs īstenībā līmenis visam tam mūsu tam stilam, arī make-up artistiem, fotosesijas, ko mēs te taisam. Mums ir tāda ļoti laba gauma uz tā kopējā pasaules tāda, uz tās kopējās pasaules grāmatas. Ja? Mm. Jo Amerikā nevienmēr un visiem tas tā ir. Un man liekas, ka es mācījos no tiem cilvēkiem, ar kuriem es strādāju šeit kopā. Un kā jau es teicu, tas sanāca gluži nejauši. Es vienkārši sāku likt, kas ir buyer, es pastāstīšu, kas tas buyer tāds ir. Tas buyer ir tāds, teiksim, tev pieder uzņēmums, brands, veikaliņš, teiksim, H&M, viņi taisa dažas lietas paši, bet ir kāds, kas saliek tās kolekcijas kopā, teiksim, kas zina, ka tur ir jābūt bottom, top, kāds tur jacket un tad vajag sweaters un cepuri un kurpes, bet ir kāds, kas ienākot veiklā, saliek to visu tā kopā, lai izskatās, ka krāsas ir skaisti, lai ir katram kaut kas, ko var tur, teiksim, atrast, un stil, jā, un stils un veidotās kolekcijas. Un mums bija tā, ka mēs dažu brīdi pat katru nedēļu kaut ko tā diezgan mainījām, jo tā cilvēka plūsma bija liela. Un tas tā, godīgi sakot, gluži vienkārši sanāca, un es to nekad neesmu mācījusies, un tas vienkārši, kaut kā tad gaumas lieta varbūt arī, bet man liekas, ka man tas ir no tiem cilvēkiem, ar kuriem es strādāju Latvijā, jo es strādāju kādreiz, man bija Līga bankas, man taisīja tērpus, un dažādi stilistus fotosesijām, un tad zini, kā tu vienkārši redzi, ko viņi atnes, kā viņi saliek un kā tas ir, un tad tu kaut kā laikam iemācies. Es zinu, ka pirms kādu laiku vismaz bija iespējams arī pasūtīt internetā arī uz Latviju, vai šobrīd vēl tas ir iespējams? Nē, man šobrīd nav lapa, es to visu esmu tā kā noņēmusi nost, jo tev es... Tev ir tikai retail, tā kā? Man ir tikai retail, ka var ienākt iekšā, viņš saucās brick and murder angliski. Es mazliet pārstrukturizēju visu. Jo es arī sāku dizainēt pati šādas tādas lietas, un kā izrādās cilvēkiem tas patīk, kas arī ļoti interesanti, jo tas vienkārši, gluži vienkārši tā sanāca. Es šobrīd nodarbojos visvairāk ar tādu vintage pārstrādāšanu, par cik viens veikaliņš ir tādā roka stilā, tad ļoti daudz tur, teiksim, ir tādi vintage tees, un tad es dabonu šos vintage tees, vintage krekliņus dabonu, vietās, kur pārdoda wholesale to visu, tā kā vairumtirdzniecībā. Un es pārstrādāju, un es pievienoju kaut ko tādu interesantu, turklāt mazliet piegriežam, un man ir divas fantastiskas šuvējas, kas katru dienu strādā, un pārveidojam to visu tādā interesantā jaunā dvesmā. Un līdz ar to tas ir labi videi, jo mēs gal beigās pārveidojam to, kas jau ir vecs kaut kādā tādā jaunā paskatā. Un otrkārt, tas tagad ir ļoti modē.
Man šķiet, ka arī tas ir fēni piešķirt kaut kādu unikalitāti arī tam konkrētajam darbam. Jā, jo tas ir handmade, tas ir taisīts ar mūsu pašu rokām. Un tagad, man liekas, īpaši pēdējā laikā ir tā, ka cilvēki grib kaut ko tādu vairāk unikālāk, ka neviens īsti negrib ģerties Zarā un H&M, ka viņiem gribās kaut ko tādu unīku. Un jā, man tur ir daudz visādas slavenības nāk un iepērkās, un tas atkal sākās gluži tā nejauši. Es vienkārši izdomāju, varbūt man paprovēt tādu vienu žaketu uztaisīt ar t-shirt tā kā aizmuguri, mazliet tādiem tur tā kā tas saucās latviski safety pins. Sasprauģamajām adatām, jā. Un mazliet tas arī šodien tad uzzīmēja tur šoto un piegriež, un tā mēs salgām tādu ļoti tādu arcī, tādu ļoti māksliniecisku to žaketi. Un uzlikām uz manikēna, cilvēki nāk iekšā, viņi tā, oh, wow, what's that, nu kas tas tāds ir? Un arī ļoti labs price point tam man ir, jo tas ir handmade, un līdz ar to tas ir, nu, principā tā ir ideja, ko viņi pēr. Mm. Un tā, jā, kaut kā tas viss tā pamazām. Un es vispār šogad gribu piedalīties arī LA Fashion Week. Oh, wow! Jā, nu ar to veikaliņu savu, yeah. un nu, tad redzēs, vai es to visu uzspēšu, jo tas ir jau, manuprāt, oktobrī. Tad, nu, tad man jābrauc un jāsāk. Jābrauc mājās un jāsāk. Jābeidz ceļot un jābrauc mājās. Jābeidz ceļot un jāsāk strādāt vairāk, bet jā. Nenoliedzam, Amerika tiek uzskatīta par tādu visu iespēju zemi, un es ticu, ka arī tev ir nākuši dažādi profesionāls dabas piedāvājumi. Vai tev ir kāds piedāvājums bijis, uz kur tu šodien atskaties un domā, kaut nu man būtu pieticis drosmes, nezinu, pateikt jā vai nē, kaut nu es būtu tajā matusies iekšā, tev ir kāda profesionālā nožēla? Man nav īsti profesionālās nožēlas, bet man bijušas ir vairākas tādas iespējas, kur man ir, teiksim, kur varbūt iespējams es varētu dabūt kādu galveno lomu kādā filmā. Man īstenībā tāds pirmais lielais trieciens bija, kad es biju pavisam maza, es piedalījos tādā konkursā ar nosaukumu Fizi Superstar, un tur bija viens tāds vīrietis gados jau, kurš bija žūrijā, un kuram es ļoti biju iepatikusies. Un man toreiz bija, manuprāt, es nezinu, kādu 14, varbūt maksimums 15 gadi. Un pēc tam, pēc fināla, viņš atbrauc vēlreiz uz Latviju satikties ar manu ģimeni. Bet cik es sapratu no viņa vēlāk, nu, kad man ir jābūt gatavai uz visu, ja es gribu braukt uz Angliju, jo no turienes viņš bija no Anglijas. Man ir jābūt gatavai uz visu, jo es gribu veidot šo milzu karjeru, un viņš man solīja visu tur izdarīt, bet es toreiz savos 15 gados jau biju pietiekami prātīgi, un es teicu, nu, kad, nu, es nevaru būt gatava uz visu, nu, kas ir tas viss. Tā kā tas bija tāds pirmais varbūt piedāvājums, kas varbūt iespējams, ja es būtu teikusi, jā, varētu pamainīt kaut ko, varbūt es šobrīd būtu šo biznesa liela haizīvs Anglijā vai kaut kur pasaulē, jo viņš strādāja ar tādiem, nu, tiešām lieliem vārdiem. Bet es toreiz pateicu nē, un es tā vienmēr esmu pateikusi nē uz daudzām tādām lietām, kur es jūtu, ka tas ir kaut kas tāds slidens vai kaut kas tāds, kas, nu, neiet kopā ar to manu būtību. Tad es domāju, ka labāk ir teikt nē, nekā likt kaut kam pakaļ un pēc tam, nu, tieksim, justies nelaimīgam vai iesprostotam kaut kādā tādā veidā. Un tad man vienreiz arī bija Amerikā tieši tāpatās. Man piedāvāja vienā filmā spēlēt, bet tur tas... Tur tas viss piedāvājums bija tāds, nu, ļoti slidens izklausījās, jo tur man bija jāiet ciemos, nezinu, kādā sakarā pie tā galvenā producenta sievas un viņa un tā. Un tas man likās tā, nu, kāpēc man būtu jānāk pie jums uz vakariņām, uz mājām, nu tā, mēs taču varam arī satikties kaut kur citur. Un es gluži vienkārši to atteicu, jo es nejūtos komfortabli. Un man liekas, ka tā izvēle tā vai tā bija. Tādos brīžos klausa vai intuīcija? Es vienkārši negribu darīt kaut ko tādu, kas man vēlāk būtu jānožēlo, un kā es saku, kāds man varētu tur, teiksim, kaut kādā veidā emocionāli sāk kontrolēt, nu, tas, manuprāt, nav vajadzīgs. Un varbūt tas ceļš beigās tev sanāk garāks un grūtāks, bet labāk, es domāju, ir teikt, nē, ja tu nejūties komfortā ar to. Noteikti ir tādi cilvēki, kas, nu, teiksim, ir ļoti brīvi, un varbūt viņiem tas neliekas kaut kas tāds, nu, īpašs un liels, bet es tajā momentā to vienkārši nejūtu, es negribēju to darīt, Nu, kad tu jūti, ka tur kaut kas apakšā jau ir tāds tā kā slidens, ja, ka tā sajūta ir tāda, tad noteikti, ka tur kaut kas arī ir slidens, jo parasti... Nav dūma bez uguns. Jo parasti nav dūma bez uguns, un man liekas, ka latvieši tīpaši ir tādi ļoti intuitīvi un tādi, nu, spiritual tādi. Mēs kaut kā jūtam, man liekas. Mēs neesam, nu, amerikāņi ir savādāk, amerikāņi tādi ir ļoti zāra, un varbūt, ka viņi nejūta to tik ļoti, bet es ļoti to jūtu uzreiz, ka kaut kas nav. Nu. Man, diemžēl, nav attīstīta intuīcija. Tev nav? Tu nekad nejūti?
Nu, man šķiet, ka nē, bet es ļoti cienu un tiklīdz man kāds no malas saka, ka nav laba sajūta, es vienmēr ieklausos. 10 gadi ir pietiekami ilgs laika posms, lai mainītu cilvēku vispār, kopumā neatkarīgi no tā, vai viņš ir mainījis savu dzīvesvietu vai nav mainījis. Bet ja tu šodien atskaties, kā Amerika ir mainījusi tevi un vai tu kādā mirklī pati sevi esi pārsteigusi ar to lēmumu, ar to, ka tu paliki, ar to, ka tu izturēji, ka tu sāki no tā nulles punkta vēlreiz. Es tā kā dziesmā vēlreiz. Jā, vēlreiz sāks no nulles punkta. Tieši to pašu padomāju. Vai es sevi pārsteidzu? Man liekas, es pārsteidzu visus, bet ne sevi. Man liekas, visi pārējie bija pārsteigti. Kā? Tu tagad nebrauks mājās? Kas tagad būs? Nu kā tā? Es nezinu. Es parasti vispār esmu tāda diezgan spontāna, manuprāt. Un man patīk tā kā no go with the flow. Un es vienkārši dodos. Jo man liekas, ka es arī ļoti daudz dzīvoju šodienai. Mēģinu tik daudz tā nedomāt par nākotni daudz. Nu tā kā vairāk izbaudīt. Protams, tur ir kaut kāds plāns, bet vienkārši baudīt tā kā, jo, nu, kad tad, ja ne tagad, nu tā kaut kā. Tāpēc, ka vienmēr jau var atlikt uz nākamo gadu un tad pēc tam vēlreiz un vēlreiz un vēlreiz. Bet tu kādreiz mēģi savā galvā izspēlēt to bīstamo spēli savā ziņā bīstamo, ja es būtu atgriezusies, ja es nebūtu Es jau vēl varu atgriezties. Nē, es domāju, tajā laika periodā. Tu esi kādreiz domājis, kā būtu iegrozījusies tava dzīve vai kāda tu būtu varējis būt šodien? Kāda es varbūt varējis būt šodien? Zini, man liekas, ka es aizbraucu patiesībā tādā ļoti labā laikā, jo tā reputācija toreiz bija tāda ļoti, nu, es it kā biju izdevusi tos apsalmumus un bija tās gada bāvas un viss tas pārējais un bija Welcome to the Club un viss tāds, nu, muzikālais bija ļoti labs un tad es atvēru distēlu kopā ar Santu, mūsu investoru un tur notika tie pasākumi. Tas bija tāds labs laiks, nu, un man liekas, ka, kas ir interesanti, ka es pametu to Latviju tajā laikā, kad viss notika un notika ar lielo burtu, jā, un tas bija tāds labs laiks pamest to Latviju. Man liekas, ja es atbrauktu apkaļ, es nezinu, vai tas tā būtu labi priekš manis. Man patīk šī piebildi, jo atkal klišejas, ka man jāatsaucās uz seksu un lielpilsētu, bet arī viņi, kad izlēma finišēt tik populāro TV šovu ar 6. sezonu, kas visiem bija pārsteigums, arī viņi teica, man šķiet, ka no ballītes ir jāaiziet, kamēr gribas vēl. Jā. Jo tad, kad jau ir pārsātinājums, tad neviens nemaz neskums par to, ka tu esi aizgājis no tās ballītes. Jā, un tas bija tāds, manuprāt, tas bija liktenīgi. Tas bija vienkārši tāds labs laiks man doties projām un pieaugt un iemācīties savas dzīves stundas un iziet cauri visam tam, ka man bija jāaiziet cauri, jo es tik tiešām arī pieaugu tādā citā līmenī. Manuprāt, tas ir tāds dieviņu pirkstiņš vai likteņu pirkstiņš vai kā mēs to varam teikt, un tas tā vienkārši notika. Tu turi šobrīd roku uz Latvijas šovu biznesu pulsu. Tu seko līdz tam, kas notiek. Tev ir interese. Es sekoju līdz savam draugam Marksam Rivam. Es pa viņu ļoti, ļoti, ļoti jūtu līdz. Arī mans draugs viņam ļoti jūt līdz. Mēs skatāmies katru gadu Eirovīziju, sekojam līdz viņu jaunajām dziesmām. Kad šodien mēs beidzot viņu aizsūtīsim uz Eirovīziju? Un tik tiešām, kad mēs beidzot viņu aizsūtīsim, jo manuprāt, viņš ir ļoti stilīgs un izskatīgs un viņš ir interesants. Un viņš tajā Eirovīzijā, tieši tajā finālā, kur sanāk visas tās Eiropas pilsētas kopā, ļoti labi iederētos. Bet latviešiem vienmēr kaut kā liekas, kad ir jāsūt kaut kas tāds, kas ir tāds, nu, varbūt vienkāršāks un varbūt tāds, nu, varbūt netiks pilks, nu, teiksim tā. Nu, vismaz tos pēdējos gadus, manuprāt, tā ir bijis. Bet viņam ir jāizbrauc, un es nesaprotu, kas... Es arī ar visām rokām balsoju par, ka viņam ir jādodas. Viņš turklāt ir bezgalīgi jauks. Viņš ir fantastisks kā cilvēks, viņam ir vienkārši fantastiski labs sirds. Un es vienmēr sāku, mans draudz, viņš ir visskaistākais un visgudrākais. Un es sekoju līdz viņam, protams, un pārējiem visiem saviem draugiem. Es arī Aišai sekoju līdz, jo Aiša ir augusts fantastiskā mūziķis. Un viņa ar, man liekas, vakar izdeva jaunu dziesmu tikko. Un Markus arī izdeva jaunu dziesmu ar Zebreni kopā. Un es jau skatījos, ka šodien bija topos un viss notiek. Tā kā es sekoju kaut kam ik pa laikam līdz. Bet nu, lielākoties tie ir tie cilvēki, kas bija mani draugi savu laiku. Un tad līdz ar to
es fanoju joprojām par viņiem no attāluma. Man ļoti aizķērās tavu vārdu. Tas ir ļoti interesanti, kad esi it kā laimīgs un dzīvo siltumnīcas apstākļos, patiesībā tu esi nelaimīgs. Kad komforts ir zudis un pliks esi izmests uz ielas, tu jūties pat laimīgāks. Kaut kas tur tajā visā tā ir, jā. Jo man ir bijis tā, ka man nekā nav, un ir bijis tā, kad ir krietni un vēl vairāk nekā tu spētu iedomāties. Bet tajā momentā, kad tu sāc visu atkal no sākuma, tur ir kaut kāds tas feelings, kaut kāds tāds vibes tajā visā iekšā, ka tu izaudz savādākā veidā. Un atrod tās iespējas, kā paveikt to, kas ir tajā momentā neiespējams. Un tas arī bija tas mans stāsts, un manuprāt, tāpēc es pieaugu un izaugu vairāk kā cilvēks. Un nu jācer, ka kļuvu mazliet arī prātīgāk. Bet... Jā, ir interesanti, ka tev izmet uz tās ielas. Nu, tas, protams, ir tādos vārdos, jā. Nu, teikts tādos ļoti... Abstrakti. Abstraktos, jā. Bet tā sajūta ir interesanti, jā. Video aprakstā atradīs saiti, klikšķinu uz tās un ar kodu MAGNE iegādājies MAGNE B6 Fast un MAGNE B6 Sleep ar 10% atlaidi. Jā, es arī uzskatu, ka vislielākā augšana notiek tajā mirklī, kad mēs tiekam izstumti vai paši sev apzināti, neapzināti, izgrūžam no tās komforta zonas un nonākam tajā vai nulles punktā vai tajā situācijā stājamies pretī savām bailēm. Es zinu, ka tu neskaties gluži ar skatu nākotnē tādā ziņā, ka tu neplāno ļoti daudz uz priekšu, bet vai tev ir vēl kādi profesionālie mērķi, par kuriem tu šobrīd nu, tā kā piedomā, vai uz kuriem tu virsies? Jā, un man ir īstenībā tāds diezgan interesants jaunums, ko es tagad esmu sākusi studēt. Es pabeidzu skoliņu, un man ir, manuprāt, 27. jūlijā real estate eksāmens. Es gribu papravēt mazliet iet šajā industrijā. Māklērs, tā kā? Jā, tā kā māklērs, jo Los Angelesā, nu, tā ir tāda liela industrija. Un, protams, ka tas ir sarežģīti, nu, ir īpaši kaut ko sākt jaunu no sākuma, bet es gribu pamēģināt savu laimi tajā, un man ir arī pāris paziņas, kuriem jau ir šīs te kompānijas, un viņi veiksmīgi darbojās, un tad mēs gluži vienkārši vienu vakaru sēdējām pie galda un es teicu, man liekas, ka es varētu arī pamēģināt. Un teicu, man liekas, ka tev arī varētu sanākt. Un tad es vienkārši tā, kaut vai sevis pierādīšanai, es aiziešu un nokārtošu to eksāmenu un paskatīšos, kā man sanāks. Un varbūt man sanāks. Jo, manuprāt, var pārdot mūziku, tu var pārdot mūziku, tu var pārdot drēbes, kāpēc, lai tu nevarētu pārdot arī mājas. Nu? Jā, vai tev ir šis pārdevēja talants vai nav? Jā. Man liekas, ka ir. So, tas būs tāds varbūt jau diezgan tūs mērķis, kas man, ko es vēlētos. Nu, es vēlētos izmēģināt to, tas kaut kas tāds var būt jauns. Un tad noteikti arī LA Fashion Week, kas, nu, es domāju, kad notiks, jo tas ir oktobrī. Un es nezinu, man arī šķiet, ka man vajadzētu uzrakstīt kādu, varbūt, jaunu dziesmu un izdot šeit Latvijā. Jo man tas piekdienas pasākums tik ļoti iedvesmoja. Man vispār patīk radīt, man patīk. Un priekš manis tam nav pat īsti nozīme, vai tā ir mode, vai tā ir māksla vai mūzika, ja? Bet man patīk bet radīt. Bet to es arī vienmēr bijusi mūziķa, nu cik man zināms, kur arī pats strādājus ar saviem tekstiem. Jā. Kā tev ir šobrīd tu raksti, nezinu, dzejas veidā, prozas? Tev ir šī vēlme rakstīt saglabājusies? Es pabeidzu vēl viens kursus. Es par, nu, par cik bija Covid, tad bija tāds nu, mācīšanās laiks. Es pabeidzu mūzikas producentu kursus un es uzbūvēju savu mājās studiju. Un man ir ļoti daudz citu gabalu tādu, kas es atcerētu vairāk gan tādā tā kā house mūzikas žanrā, bet es viņus nedziedu. Bet es viņus tā īsti pat nevienam neesmu rādījis. Nu, tikai kaut kādiem saviem producentu DJ draugiem es neesmu viņus arī izdevis, bet man ir uzbūvēta studija un to es iemācījos. Nu, tā, ka, teiksim, kādreiz man bija jāstrādā ar producentu kopā, nu, es tur varēju iespēlēt varbūt klavierus, bet tagad man ir tā, ka es varu uzbūvēt to treku no Aldi Z, tā kā pati var iespēlēt instrumentu, pēc tam pārveidot visus efektus un visu izdarīt tur pat uz vietas. Un, nu jā, nu, redz, man ir daudz sapņu un man gribas to un to un to un to, jā, bet, nu, vienkārši jāatrod tam visam laiks un jāpiespiežās un ja jau patīk radīt, tad gal beigās tam arī
Tad arī jārada. Un tauta ir runājusi, kā mēs sapratām piekdienas pasākumā. Jā, viņi bija tik forši, tas bija negaidīti. Es gribēju nedaudz uz citu tēmu. Pirms 10 gadiem tu teici, man šķiet, es saviem vīriešiem veltu pārāk daudz uzmanības. Esmu kā atvērta grāmata un skrienu viņiem pakaļ. Esmu gatava atdot sev visu. Tā ir man kļūda un man jāiemācās kļūt mazliet rezervētākai. Vai tev ir sajūta, ka šo 10 gadu laikā attiecībā uz šo tu esi pamainījusies? Jā, kas galva mazliet. Tad vieda meitene bija kādreiz. Ļoti vieda. Kā tur ir tiem vīriešiem? Nu, man bija tāds viens periods, jā, kad es tā ļoti tā kā ar visu savu sirdi un dvēseli. Bet es zinu, ka liekas, ka tu atrod to savu īsto cilvēku, tad arī tam īstajam cilvēkam tu vari dot savu sirdi un dvēseli. Es domāju, ka man vienkārši tie iepriekšējie bija tāds treniņš tikai uz to īsto un vienīgo. Un tad tas īstais vienīgais skatītāju neredz, bet pat arī sēžais klusēs. Jā, mēs redzam. Un nu redzēsim, kā mums tas viss sanāks. Tas ir milzīgs darbs, kā tu pati zini. Tas nemaz nav tik vienkārši, bet ar to es gribēju tikai teikt, ka ir tāds īstais un vienīgais, ka tu viņam atdod visu, viņš arī tev atdod visu un ka tur pat nav jāanalizē nekas vairāk. Bet varbūt, ka tie iepriekšējie vienkārši bija vairāk ņēmēji un varbūt nebija, teiksim, nu, tik ļoti nopietni, teiksim, tā noskaņa. Bet tev droši vien ir aptuveni arī kaut kāds noformulējies, kāds izskatās tavs cilvēks. Kādam viņam ir jābūt? Kas tev ir tā kvalitāte numur viens? Noteikti kopīgs interesi, noteikti laba sirds. Un man te bija viena intervija piekdiena, un es teicu, amerikāņiem ir tāds ļoti labs teiciens. He has my back. Un viņš uzreiz paskatās arī. He has my back, un tas ir pats galvenais. Un man savukārt ir, nu, kā tas būtu latviski, nevarētu jau teikt. Man... Nu, gandrīz, ka tu vari tā kā paļauties. Paļauties, tas tieši tā, paļauties, jā. Es gribēju pārtulkot tā vairāk. Tieši. Tieši es gribēju teikt, man ir viņa mugura. Bet viņš ir tava aizmugura. Jā, viņš tieši tā aizmugura, jā, tas jā. Būtu, teiksim tā, jā. Tas ir skaisti. Un es tev vēlreiz apsveicu ļoti skaisto ziņu sociālajos tīklos, kas iepriecināja, es domāju, visus arī dzen tavus sekotājus ar skaisto jūsu notikumu un sadarināšanos. Paldies. Tu tici mīlestībai mūžu garumā? Vai tev ir sajūta, ka varbūt viena mīlestība, varbūt mūžs ir par garu vienai mīlestībai? Tu esi tas romantiskais tips? Nu, redzi, man ir tā dzīvē sanācis, ka man tās mīlestības ir bijušas jau vairākas. Bet zini, arī tad, kad tās mīlestības beidzās, kaut kāda mīlestība tur paliek joprojām. Tev jau paliek tā sajūta par to cilvēku. Un varbūt, teiksim, šajā pasaulīgajā līmenī viss ir beidzies, bet tur sirdī un tajā dveselē jau tās sajūtas kaut kur, man liekas, joprojām saglabājās. Es tā vispār ļaunu un prātu vai sliktu prātu nekad ne uz vienu ilgi nemāku turēt, lai arī kas tur ir bijis. Es visiem tiem iepriekšējiem novēlu labu un pret katru no viņiem man ir tāda mīlestība joprojām iekšā kaut kāda savu veidu. Ja? Pat ja tur nav varbūt īsti beidzies tā ļoti tā pozitīvi tas viss. Bet bija iemesls, kāpēc tā... jūs savā laikā bijāt kopā. Tieši tā, mēs kaut ko mācījāmies viens no otra un tam vienkārši tā bija jānotiek. Vai varbūt, nu, es nezinu, vai, teiksim, ir cilvēki, kas netic tam, un ir cilvēki, kas tic tam, bet es ticu, ka ir tāds dvēseliskais līmenis arī, ja, tā kā spiritual level, un ka katrs tas cilvēks ienāk tavā dzīvē, lai varbūt iemācītu tev kaut ko. Varbūt tev ar viņu jau bija noslēgts kontrakts. Kaut kur tur augšā, ka jūs satiksties un jums būs jāmācās. Varbūt tas ir karmiski, bet es ticu tādām lietām. Un mīlestība nekad nepārēr. Pat tad, kad viņa ir beigusies. Tas ir skaisti. Man vīrietis nenozīmē tikai iekārs objektu. Vīrietis ir mans draugs un uzticamības persona, dzīves partners un savā ziņā arī skolotājs. Kur tu to visu stāvies? Nu, tu tā esi teikusi. Ja runājam par tavu šī brīža skolotāju, kas ir tas, ko tev šīs attiecības ir iemācījušas? Šīs attiecības man ir iemācījušas to, ka ļoti svarīgi ir tas, kā tev ir mājās ar šo partneri. Jo, kas mums bija interesanti, mēs satikāmies Covid laikā un nu, neilgu brītiņu pirms tam. Un mēs sapratām diezgan ātri, ka mums ir kopīgs intereses, ka mums ir kopā jautri, ka mums tieši divatā ir labi un, teiksim, varbūt izjūt ārpus no šīta mājas
no šiem mājas apstākļiem, ja, nu nevienmēr tur visiem viss patīk un tā tālāk un joprojām, bet mums mājās ir šī te lieliskā saskaņa, ka man tieši ar viņu ir vislabāk un viņam tieši ar mani ir vislabāk. Un jā. Mums vienkārši sapas, mēs Covid laikā vienkārši 24/7, mēs taču nodzīvojām ļoti ilgu laiku, vienkārši tā, kad mēs, man liekas, pat nesastrīdējāmies nevienu reizi tā īsti. Es tev ļoti labi saprotu, jo mēs ar vīru ļoti bieži smejoties un jokojoties sakām, ka mēs varētu arī sēdēt cietumā pie nosacījuma, ja mēs sēžam vienā kamerā. Jo man šķiet, mums nekad neaptrūktos, par ko mēs varētu runāt. Tas ir ļoti svarīgi. Tad komunikācija tas ir tik ļoti svarīgi. Mm. Un, ja ir kaut kādas intereses vēl kopīgas, vai varbūt tās intereses var izveidot vēlāk arī kopīgas, tas ir super. Tas ir tik savādi, ka daudz man uzskata par ļoti drosmīgu un pārliecinātu būtni. Sirdī nemaz tāda neesmu. Es šo lasījumu biju diezgan pārsteigta, un es domāju, ka daudzi tev tiešām asociē ļoti drosmīgi, un man šķiet arī lēmums pārcelties uz dzīvi citur un sākt visu no nulles ir drosmas lēmums. Man liekas, es vienkārši esmu tāda traka, tas tev varētu būt tas drosmīgs, tas vairāk ir tāds, nu, tāda mākslinieca mazliet, ne? Nu, man šķiet, ka tā ir drosma. Drosmīga, nu, varbūt. Bet zini, ar ko, kas bija tas otrs, ko tu teici, drosmīga un? Pārliecināt. Es to pārliecināt, man liekas, ka daudz latviešu to pārliecināt. Es tāpēc šodien runāju ar vienu no saviem veciem kolēģiem. Pārliecināt mēs varbūt varētu pārtransformēt uz to, ka daudz latviešu domā, ja, ka es esmu iedomīgi. Bet, manuprāt, augstprātīgi, bet, manuprāt, es pavisam tādu neesmu un Es pat nezinu, vai ir kāds cilvēks, varbūt Latvijā, ka mēs esam nodarījis kaut ko pāri, esot iedomīgi. Manuprāt, es nevienu nekad neesmu atraidījusi. Nu, teiksim, pa kaut kādiem piedāvājumiem nekad tā īsti augstprātīgi neesmu izturējusies. Ja kāds ir, droši rakstiet, es atvainošos, bet es nedomāju, ka tāds cilvēks vispār eksistē. Bet es domāju, ka tas ir drusciņi arī savā ziņā tāds... skaistās sievietes lāsts, un tev ir jāpieņem, ja tu, nu, ja tu esi skaisti, izskatīgi sievieti, proti sev pasniegt un vēl esi talantīgi, tad noteikti atradīsies bariņš cilvēku, kur uzskatīs, ka tā tad tavai personībai ir jābūt nu, tādai melnākai. Jā. Bet zini, kas vēl, ko es runāju šodien ar savu kolēģi, ko es jau sacīju pirms tam, toreiz Latvijā 12 gadus apakaļ nebija vēl tāds influencer bums. Un man liekas, es biju tāda viena no tiem, teiksim, pirmajiem īstajiem influenceriem. Nu, savā veidā toreiz vēl nebija tāda... Nu, Facebooks jau bija, bet Instagram toreiz vēl nebija. Un es vienkārši daudz ko darīju. Un tagad ir tā, ka tas ir nācis tā kā modē, ja, ka tu esi drosmīgs, ej un dari un piepildi to savus sapņus. Un tieši to mēs šodien izrunājam ar manu kolēģi Tūnu. Un... Toreiz savukārt likās, man liekas, tā, ka, ja tu esi tāds drosmīgs, ja tu ej un dari, un tu, nu, teiksim, nu, nebaidies nenokā, jo es lauzu durvis vaļā, pat tad, kad man teica, nē, es teicu, man vienalga, tur kaut kas ir jāizdomā, un tā, un es rakstīšu tās savas dziesmas, un es izdošu. Un es pat, gudīgi sakot, es tagad brīnos par sevi, kādreiz bija, ka es biju mazāk, un ko tik es tur... Atgādinu, lai es tev pastāstu pēc tam par radio, kā es radio sāku strādāt. Pastāsti? Bet jā, bet toreiz, man liekas, nebija to influenceru, un varbūt tāpēc tam cilvēkiem bija tas priekšstats tāds, jo es vienkārši biju tāda, nu, darītāja, un tad cilvēkiem likās tā, nu, kaut kas tad tur, kaut kam tad tur nav jābūt tādam, nu, īsti, nu, kā tad viņi tā var, jā? Bet tagad savukārt ir influenceri un visi šie jaunieši, kas ļoti sev reklamē, un tas visiem liekas normāli. Bet varbūt toreiz tas bija mazliet par daudz, ja tas gluži vienkārši nebija, nu, tāds trends, jā? Jā. Pastāst par radio, tu mani intriģē. Bija tāds laiks, Talanta fabrika bija, manuprāt, tikko kā beigusies, un man bija tāds kolēģītis draugs Dāvs Kolbergs, ar ko mēs bijām fabrikā kopā. Un es nezinu, kā mums tā ideja vispār radās un kāpēc mēs to izdarījām, bet viņš teica, mums vajag Elīnu radio šovu. Sazvanam radio SVH un ejam parunāt viņiem, varbūt mēs varētu taisīt radio šovu kopā. Un es nezinu, no kurienes es dabūju numuru Jānim Šipkevicu. Man liekas, man toreiz bija 17, man vēl pat nebija 18 gadu. Un es ņem vienkārši piezvanīju. Un es teicu, labdien, Jāni, šeit jums tā Delīna Fūrmane zvan. Nu, 17 gados jauns skuķis. Un viņš bija tik jauks pret manīm. Es teicu, mēs labprāt gribētu atnākt pie jums uz biroju. Un varbūt varētu izrunāt, mums tur ir tāds piedāvājums, interesanta doma par šovu un tā un tā. Un viņš, saprot, mums pieņēma. Un viņš bija tik jauks un saprotošs un mēs aizgājām, noprezentējām to ideju. Un viņš teica, tā jaunieši, viņš teica, tagad... Šobrīd nav īstais laiks, tagad nē, tāpēc, ka mums viss jau ir, nu, viss programma ir pilna, bet varbūt kaut kādā momentā pienāks laiks, un es tevi paturēšu savā prātā.
Un pagāja kaut kāds, es nezinu, ļoti neilgs laiks, manuprāt, kad 6 mēneši, varbūt gads vai kaut kas tāds. Un viņš man piezinīja, viņš teica, klausies, Elīna, nu ir laiks, mums tur ir piedāvājums, tur vienam šovam nācis mācies. Un tā es aizgāju tur un strādāju, un tā es sāku vadīt savas piekdienas radio SVH. Un pēc tam mums bija arī ar Juru Miller kopā svētdienās un ar Sneiku, es nezinu, vai tādā atcerēs, bija tāds joku, bija tāds super joku Pēters. Un jā, bet nu, redz, tas tāds, tas jaunības, tas trakums, jā, ka tev liekas, ka tu vari visu un tu vienkārši paņem un piezvani. Man liekas, ka man tas nav vairs tagad tā, tā kā man kādreiz. Bet ja tu vispār domā par savu tādu panākumu formulu vai pateicoties, kam tev tomēr dzīvē ir izdevies daudz izdarīt, daudz sasniegt, Tu esi tā, kura, tad, kad aizver durvis kāp pa logu, vai kas ir tas, tava neatlaidība, tavs spīts? Tā bija, man liekas, tāda neatlaidība un tas, ka es vienkārši zināju, ko es gribu izdarīt, un es vienkārši to darīju. Un, man liekas, tas bija jaunības maksimālisms arī. Es nezinu, vai tagad es savos 36 varētu atkal tā izdarīt. Varbūt šeit Latvijā, jā, bet es nezinu, vai Los Angelesā kaut kas ir mainījies. Saprot, kā es teicu, ka tieši 20 gados vajag mēģināt palikt par to Beyoncé, Madonna un darīt visas tās trakulīgās lietas, kas ienāk prātā, jo tas ir tas laiks, ka to arī var izveidot to, manuprāt, un kam lielo bumu. Tev 30? Ha? Un kam ir domāt tev 30? Man liekas, ka 30 paliek jau tā lēnām sāc tā kā pieaugt, tu paliec prātīgāks, tu vairāk lietas izvērtē. Bet toreiz man likās vienkārši, ka man ir jāšauj ārā un jādodās visos virzienos. Un to es arī darīju un redz, ka kaut kas no tā laikam arī tur izdevās. Nu, laikam jā. Divas mūzikas balvas vēlāk un dzīve, kas apmet uz karuseli un veikali divi. Tu, starp citu arī es teikusi, nebaidies un pamēģini, nezinot, kā ir patiesībā un visu mūžu baidoties, tu neko neiegūsi. Mēģini un dari. Ja tev šodien būtu iespēja iedot sev 20-gadīgai, 25-gadīgai vienu padomu, tev ir kaut kas tāds, kas tev nāk prātā. Man ļoti starp citu patika padoms, ko es visiem iesaku piefiksēt, ka 20 gados tev ir jāmēģina kļūt par Beyoncé. Jāšauj ārā uz pilnu klapi, tāpēc, ka tas ir tas laiks, ka tu var izdarīt visas tās trakulības, bet tu zini, varbūt, vairāk ieklausīties un mēģināt arī mazliet apstāties, jo es biju tāda, varbūt, tiksim, šarpa ļoti tajos savos apgriezienos un tā, kad sasteidz arī lietas, arī nav labi, ja? Bet man liekas, es varbūt daudz ko tā kā varbūt sasteidzu, tā neapdomīgi, ja? Bet tas pa sīkumiem, tiksim, tā, tur varbūt es tā mēģinu to visu izanalizēt mazliet dziļāk, bet padoms, es nezinu, tu zini, man liekas dzīvē viss notiek tieši tā, kā tam ir jānotiek un kā tas ir lemts. Varbūt mazliet būt apdomīgākai, varbūt mazliet lēnāk, ja? Brauksim lēnāk, tiltu draugi. Lēnāk brauksi tālāk tiksi, ja varbūt tas, bet tad atkal no otras puses, ja nebūtu izdarīts tas spiediens uz tām pāris lietām, varbūt arī nekas nenotikt. Tā kā reizēm jālec ir iekšā. Viss dzīvē. Tieši par to runājot, notiek uz labu, un pat tad, kad šķiet sirds lūst pušu un sāp tā, ka no gultas nedēļām nevar izkāpt, vajag piespiest sev domāt labas domas. Vienkārši piespiest un viss. Kas ir bijusi lielākā tavas dzīves mācības stunda un ko tev tā ir iedevusi? Man liekas, man pirmais tāds lielais trieciens un mācības stunda bija, man tētis nomira, ka man bija, cik man bija kādi 13 gadi. Šķiet, jā, 13, manuprāt, un tā bija tā pirmā lielā mācības stunda, jo tad vienkārši kā sirsniņa salūst, un tu kā maz bērns to nekad neizgaidīs, jo mums tētis arī bija ģimenes galva, un es atceros to dienu ļoti spilgti. Tur notiek atcerēs, mums bija direktors skolas, Valds Bērziņš, un viņš arī man bija latviešu valodas skolotājs, un viņš bija, zināms, arī kā ļoti stingrs tāds, mēs ļoti viņu visu respektējām. Bet kas bija interesanti, viņš bija arī audzinājis manu tēti, bija manu tēti laikā, bija manu brāļu laikā un arī manā laikā. Tā kā mēs bijām trīs paaudzes jau kopā ar viņu. Un viņš bija pirmais, kas es to nevienam īstā nestāstīju skolā. Es vienkārši nācu uz skolu, tas viss notika. Un es nācu uz skolu, un tad es pateicu viņam pirmajam to. Un es sāku raudāt, un viņš man apmīļoja. Un es atceros, daudz skolas biedri, klases biedri gāja garām un prasīja, kas notika, un es teicu, jā, nu mums ģimenē tāda traģēdija, un kad nu izskatās, ka tas tētis nomirs, jo viņam slimnīcā neklājas šobrīd viegli.
Un tas noteikti bija tāds pirmais tāds, nu, tāds sāpīgais moments. Un es domāju, ka varbūt tajā momentā arī tur dzima tā mūzikas ideja. Un tas viss, ka man ir jāiet un varbūt jāpierāda kaut kas. Varbūt es meklēju kaut kādu mīlestību. Es nezinu. Es starp citu izgāju arī terapijas kursu, kamēr bija Covids. Un man terapeiste domāja, ka tas man bija ļoti tāds liels punkts manā dzīvē, kad es izveidoju šo te Elles, teiksim, to imidžu, ja? Jo varbūt es meklēju mīlestību no citiem, varbūt tāpēc es izdomāju, ka es gribu būt visu mīlēt un dziedāt. Varbūt tas bija kaut kas cits, bet, jebkurā gadījumā tas bija traumatiski un tas bija traģiski, ja? Un tur daudz kas lūza un plīsa. Un tad kas varbūt tas otrais noteikti, tas lielais, tas krasais punkts ir Amerika, bet tu zini, ja tā padomā arī tas fakts, ka es izveidoju to mūzikas karjeru šeit Latvijā, tas arī bija diezgan tāds pamācošs, jo tas nebija viss tāds, nu, ziedošs un skaists, tur bija daudz lietas, kurām bija jāiet cauri, arī tā negativitāte no cilvēkiem, kur pat man nezināja, bet kuriem vienmēr bija viedoklis, tas arī noteikti bija tāds pagrieziena punkts, no kuras mācījos. Un tad Amerika droši vien, jo Amerika man izgrieza otrādi vienkārši. Jā, tad varbūt šie trīs punkti pagaidām. Tie sāpīgākie, es teiktu, tādi momenti, nu, kad jā. Nu, es ļoti ceru, ka arī pēc 10 gadiem, ja mēs tiksimies uz interviju, nebūs uzradies kāds sāpīgais 4. Punkts, ka mēs pie sāpīgajiem apstāsimies, domāsim jā. Tikai par pozitīvajiem. Domāsim tikai par pozitīviem, lūdzu, pietiek sāpīgos. Lasot tavas intervijas un vispār arī sakojot tev sociālajos tīklos, man ir radies tāds, kaut kāds, es nezinu, priekšstats, tu var, protams, teikt, ka man nav taisnība, bet ka tu neļauj īsti sev kļūdīties, ka tu esi ļoti stingra un prasīga tieši pati pret sevi. Tu zini, es daudz strādāju. Nu, labi, tagad šīs 30 dienas mēs ceļojam, tas ir tāds ceļojums, bet tas ir arī sadarināšanās svinības un tā, bet es ļoti daudz strādāju un arī Amerikā. Manuprāt, izdevās tos biznesus palaist un uzbūvēt, un es tagad arī varu šīs 30 dienas būt projām, un veikaliņi joprojām darbojās arī bez manis, jo man ir lielisks meitenes, bet es sākumā pati sāku strādāt, un es strādāju gandrīz, varētu teikt, 7 dienas nedēļā. Man nebija nekāda tāda baigie budžeti, so es pati vērvaļā savu veikaliņu, es pati ņēmos ar klientiem, es pati pārdevu, un pēc tam palēnām, kad man jau bija izdevies tā kā uzbūvēt to inventūru visu, un tad es varēju atļauties darbinieks, tas viss notika palēnām, tas nenotika tā vienā dienā, hei, you know, es vienkārši atvēršu. Bet tu neuzskat, ka ir vērtīgi iziet pašam cauri, pat ja tu esi uzņēmējis visiem tiem mazajiem procesiem, lai saprastu, kā tas ritens strādā. Tas ir ļoti vērtīgi, jo pēc tam tu vari iedot tiem cilvēkiem, kas priekš tevi strādā, visu šīs savas zināšanas. Un tas nav tā vienā dienā, ka tev kaut kas uzkrit uz galvas un vienkārši tu tagad kaut ko atver un tu pat nezini, you know, kas tas ir. Bet jā, es ļoti daudz strādāju un es, manuprāt, sev ļauju nokļūdīties. Un tagad varbūt šajos gados es saprotu, ka kļūdīties nemaz nav slikti. Ja? Man tagad ir viena lieta, kas man ļoti tā kā, nu, mazliet, teiksim, tā man liekas, ka es varētu mazliet veselīgāk dzīvot, jo mēs visu laiku ēdam ārā restorānos, un man liekas, ka es bišķiņ esmu tāda apaļīgāka palikusi. Un tas man šobrīd tā kā, nu, mazliet, es nevaru sev to tā kā piedot, jā, varbūt tāpēc es varbūt kaut kādā esmu tāda kritiska pret sevīm, jā, tas ir tāds viens punkts, kas man tagad tieši šobrīd nepatīk. Bet tā par tādām citām lietām es nezinu. Es, man liekas, sev esmu piedevusi visas tās kļūdas, un tas ir tā. Ja runājam par uzņēmēju darbību Amerikā, cik vispār viegli tev bija to visu izprast, jo mēs runājam, ka viņi ir tie, kur rada pašu savu sistēmu. Cik tev bija viegli iekāpt uzņēmēju darbības lauciņā? Es ticu, ka tur arī ir ļoti daudz dažādu likumi un atļaujas un varēšanas, jā, nevarēšanas, drīkstēšanas. Jā, tas nebija vienkārši, bet man bija tā iespēja strādāt šajā lielākajā uzņēmumā, kur es daudz ko iemācījos savu laiku un tad es sāku no tās pieredzes, ko es uzbūvēju tur. Un zinu, ka Amerikā ir pats labākais. Amerikā pats labākais ir tas, ka tur vienkārši tas tirgus ir tik milzīgs. Jā. Teiksim, šeit Latvijā, cik mums šobrīd ir iedzīvotāji? 1,8 miljoni? Man liekas, ka pat nav. Pat nav tik daudz. Nu, tad rēķina vienalga, ko tu darīt, ja tas ir tas tavs markets, bet, piemēram, man tas 1,8 miljoni tur ir pāris blokos uz Bet tur uz, arī uz ir... Tikpat daudz konkurentu un vēl vairāk. Jā, tur ir daudz konkurentu, bet vienalga tirgus ir milzīgs. Un, teiksim, Amerikā tev pat nav jābūt
pirmajam top, ja, nu teiksim, labākajam. Savukārt šeit tev ir jābūt labākajam, pat tad vēl tev ir ļoti sarežģīti, ja, jo, nu, vienkārši tie cilvēki ir tik, cik ir, un tas tirgus ir tik liels. Bet, ko es gribētu uzteikt to, ka patiesībā Latvijā mēs, manuprāt, arī kā, nu, es kā šajā uzņēmējā amplua, man liekas, ka mēs Latvijā varam daudz ko radīt, jo, pirmkārt, lielisks piemērs ir Printful, kuram ir izdevies kaut kas vienkārši fantastisks. Un, manuprāt, Latvijai kaut ko radīt un eksportēt uz pasauli ir ļoti laba doma, un es ceru, un es ļoti ceru un ļoti domāju par jauniešiem, ka jums noteikti vajadzētu šo te visu īstenot, jo Latvijā ir salīdzinoši lēts darbspēks. Varbūt tas varētu būt arī kaut kādā food industry, ja, jo, piemēram, pie mums šeit Latvijā, ar ko Latvija atšķirās no visas pasaules, ka mūsu ēdiens vienkārši ir tik veselīgs un labs un salīdzinoši, teiksim, ar Ameriku, ja, teiksim, nu, to visu, tā garša ir savādāk, ja, teiksim, tādam latviešu tomātam vai gurķim, ja, ne? Kas tev pietrūkst no ēdiena? Droši vien kaut kas, protams, no mammas virtuves. Man es šausmīgi zupu mīlis, esmu, man patīk augstā zupa, es dievinu augsto zupu, man patīk. Amerikāņi noteikti nesaprot pink supu. Viņi nesaprot, nežal to pink supu, bet tas vienalga tā esmu mājās. Ā, nu jā. Bet jā, ko es gribēju teikt, to, kad, manuprāt, mēs varam šeit ražot un eksportēt varbūt pasauli. Un tā nemaz nav tik slikta doma, jo darbspēks ir lētāks, arī, manuprāt, izējmateriāli, teiksim, šeit ir lētāki. Un mēs noteikti varam, tā ir, mēs esam patiesībā viena varana tāda liela tauta un liela, nu nevis, teiksim, tajā iedzīvotāju skaitā, bet liela savā sirdī un būtībā un redz, kā tagad arī hokejisti tikko paņēma un izdarīja neiespējamo. Un man starp citu bija tāds prieks skatīties, es skatījos, kā viss bija sanākusi pie brīvības pieminekļa, mēs bijām tieši Monaco F1 un es skatījos, mēs skatījāmies Formula One race. Un es skatījos Instagramā, es domāju, es tā gribētu būt tagad tur, un tad tā lidmašīna vēl nolidoja garām, tas bija, manuprāt, vienkārši, tas bija vienkārši fantastiski, nu, un, ja mēs varam tā visu sanākt kopā, ja, man liekas, ka mums vairāk vajadzētu sanākt tā kopā saliedēties un vienam otru vairāk mīlēt un stutēt, ja, jo mēs tieši kopā esam vareni nevis atsevišķi, bet ja mēs tur savā starpā plosamies un strīdamies un mums vajag, mums vajag kā citas tautas, viņas vienkārši palīdz vienotru, mēģina ielikt tev samatos, ja, nu kaut kādos, ja, tas ir latvietis, okay, ņemam to man latvietis, varam latvietim palīdzēt, un vēl vienam latvietim palīdzēt. Un, ja. Runājot par hokeju, skatoties spēli Latvija-Amerika. Atreiz es neredzēju, es biju tajā F1, bet nē, bet es domāju, kuru karodziņu tu sēdi šādā mirklī? Protams, ka Latvijas, nu, tur, tas pat nav jautājums. Protams, ka es sēžu par Latviju, protams, ka es esmu par Latviju, bet redzam, mēs pievaicām amerikāņus, ja? Un mēs to vienkārši izdarījām. Ja? Un mums ir iekšā, bet redz, kā daudz arī runāja par to, kad ir sastais spēlētājs, un sastais spēlētājs bija tā latviešu tauta. Ja? Ja mēs vien tā visi varētu sanākt kopā par visām lietām, ja? un viens otram palīdzēt, manuprāt, mēs būtu vareni, mēs būtu vēl. Mēs esam jau varani, bet mēs būtu vēl varenāki. Nu, tas ir tik skaisti un pilnīgi skudriņas skrien, ka tu šo saki. Vai tev ir izdevies izveidot arī kaut kādu tādu latviešu komunu Los Angelosā? Vai tu tomēr, es zinu, jā, ka Ginta Lapiņa tur dzīvo? Jā, mēs tiekamies ar Gintu visu laiku ar citu, un viņai ir superīgs bebis Aksels. Un tik smuks. Viņš ir tik vienkārši brīnišķīgs, viņš ir mans mazais draudziņš. Mēs, kad braucam ciemos, viņš vienmēr manīm uzdanco, un mums ir ļoti tādas draudzīgas attiecības. Bet kas ir interesanti, ko es gribētu pastāstīt šajā sakarā, ir tas, kad es savu līgavainu satiku caur latviešu meiteni, starp citu. Viņas vārds ir Rūta, un Rūta savulaik dzīvo Los Angelesā, tagad viņa ir pārvākusies uz Eiropu. Un Rūta bija Soho House. Atnākusi vienu vakaru un bija satikusies ar Neita, mana līgavaiņa draugiem. Un viņš tajā momentā bija DJ menedžers, un es tajā momentā vēl DJ-oju aktīvi, jo tas bija pirms Covid. Un es nezinu, kādā sakarā, kāpēc viņi vispār man pieminēja, jo viņi tā parasti viņi tā nekad nav darījusi nevienu citu cilvēku. Viņa iedeva viņam manu Instagram, teica, nu, ka tā ir mana draudzene, un kad apskaties, nu, kad she's cool, like, check her out. Un tā viņš man sāka rakstīt uz Instagram. Bet, ja domāju, ja Rūta, latviešu meitene, tajā vakarā nebūtu bijis Soho House. Mēs nekad nebūtu satikušies. Un pirkstā tagad nebūtu gredzentiņš. Mēs nekad nebūtu satikušies. Tā kā redzi, tas connections ar tiem latviešiem kaut kur caurvijās. Bet man ir vairāk latviešu draugi. Man ir arī draugs Valds tāds. Viņš gan tagad ir pārvācies no Los Angeles, bet mēs bijām kopā diezgan daudz vien brīdi. Man ir vēl viena draudzene Zana, kas tagad no Los Angeles ir pārvākusies uz Miami.
Bet ir latvieši diezgan daudz. Nu, nav tā, ka ļoti daudz, bet nu, salīdzinoši uz to kopējo, ka mēs esam viens. Bet tev ir svarīgi, lai tur tev ir kāds, ar kuru parunāt latviešu mēlē? Jā, tas ir ļoti svarīgi. Un es tāpēc, es ar citu mēģinu no Markusa Lānām pie sevis arī pārvilināt, jo, manuprāt, viņš ir tik izskatīgs. Neatņem ir, jā, mums viņu. Manuprāt, viņš varētu acting vai modeling kaut kādas tādas darbs darīt. Un viņš ir tik harizmātisks un vienkārši feins. Un viņš, starp citu, diezgan bieži pie manas brauc tagad. Un tad viņš man palīdz arī šo to ar biznesa darbiem, jo viņam, starp citu, ir fantastiskākais talents uz fotografēšanas, starp citu, ko es nezinu, vai kāds vispār zina, bet viņš ir fantastisks fotogrāfs un arī īstenībā videogrāfs. Viņam fantastiski sanāk šo visu darīt. Un jā, un tad ar viņu, protams, es runāju latviski. Un tad es regulāri zvanu savai mammai un savam brālim regulāri zvanu, protams, ar viņiem arī, un tad manai draudzenei Santiņai un Lauriņai un visiem. Jā, tā kā es sazvanos pat tad, ja man tie latvieši tur nav blakus. Mm-hmm. Ja mēs runājam par šiem diviem nogriežņiem, kas ir Latvija un Amerika, kas ir tas, ko tu vienmēr tā kā paturi prātā un es paņēmu sevī no Latvijas, un kas ir tas, ko tev ir devis Amerika? Ko es paturu prātā par Latviju un ko man ir devusi Amerika? Es saku par latviešiem tā, latvieši ir tiny but mighty. Tas ir tāds maziņš, bet viņš tāds varens, ja? un to es paturu prātā no latviešiem, jo, manuprāt, kā jau es teicu, arī kā mēs runājam pirms tam, ka mums ir tik talentīgi dažādi meisteri, stilisti, dizaineri, ja? Es paturu to profesionālismu, to tā kā tādu līmeni no visiem šiem cilvēkiem, no kuriem es esmu mācījusies, mūsu mazajā Latvijā. Un tieši ar tādu pašu pietāti, ar tādu attieksmi par darbu, es to daru arī Amerikā. Un tad savukārt no Amerikas esmu mācījusies, ko esmu mācījusies no Amerikas. Ka tur vienkārši ir jāmaļ, tur vienkārši ir jādara. Un nekad nevajag apstāties un vajag turpināt. Pirms nu jau gandrīz 10 gadiem intervijā žurnālam Cosmopolitan man tu teici uz jautājumu, vai tu esi domājis, kur un kas tu būs pēc gadiem 10, ko man teicu? Atbildēji. Ko es teicu? Es ļoti ceru, ka pēc 10 gadiem man būs ģimene un bērni. Ceru, ka man būs profesija, kas man ļoti patīk un ar kuru varu pietiekam nopelnīt. Tāpat ceru, ka varēšu būt kopā ar saviem mīļajiem ģimeni un draugiem. Ja es tev šodien uzdotu to pašu jautājumu, ko tu man tagad pēc 10? Jā. Bet redz, daudz, kas tur ir piepildījies. Nav tikai to bērnu, bet pie tā vajag piestrādāt, es domāju. Viss priekšā. Un jā, nu, tagad pulkstens jau lēnām tikšķirni ir jāpiestrādāt diezgan tā, nu, ātri. Pēc 10 gadiem, ak, tu mīju un žē. Vispār zini, kas ir baigi jocīgi. Ir vājprātīgi jocīgi. Man liekas, ka man tie 20 tikko bija, un tagad jau man tūlīt pat 4 gadiem būs 40, ja? Un vispār neticās, jo man liekas, ka man vēl tas gars iekšā ir tāds baigi tāds jauns, tā kā, lai arī daudz, kas jau ir bijis, un, protams, nu, visādos veidos cilvēks ir audzis un mācījies no savām kļūdām un tā tālāk. Bet kaut kā jocīgi liekas, arī, teiksim, paskatoties apkārt, ka visiem tiem maniem draugiem, arī Markusam 36, ir, manam Artūram ir 36, kā, vai Artūram pat ir vairāk. Un kas notika ar to laiku, vai ne? Un tagad tu pasaki tā, pēc 10 gadiem, tu liekas, pēc 10 gadiem, tad mēs 46. Tas nozīmē, ka tagad šitajā momentā, ka būs 46, tad tur pēc 4 gadiem jau 50-nieks klauvē pie durvīm. Beidz, stāstīt, es esmu gandrīz ar tevi vienu gadu, tu man dzenes stresā. Nē, bet zin kā, man nav bail no tā vecuma. Tu redzi arī, kad es runāju atklāt, cik es esmu vecs, jo man liekas, ka tam īsti nav nozīmes. Galvenais, kā tu pats jūties, un ir cilvēki, kas jūtās veci, ka viņiem ir 40, un ir cilvēki arī, kas jūtās veci, ka viņiem ir 30, un ir cilvēki, kam ir 50, un viņiem projām ir jaunā garā. Un ko es darīšu pēc 10 gadiem? Tagad tu man vienkārši tā kā... Augstu dušu. Augstu dušu uzlēja virsū. Un tad, teiksim tā, cerams, ka tie jūs 46, tad būs tas bērniņš izdevies, jā? Ja? Akselam draugs vai draudziņš? Akselam būs draudziņš, jā. būs varbūt Akselītam draudziņš. Nu, vismaz viens, jā. Yes. Ja viņš tagad skatās uz mani, viņš domā, nu, labi. Uzreiz trīnīši. Uzreiz trīs. Bet jā, laikam droši vien tas bērniņš un tā karjera un tas tā profesija jau ir. Jo tā ir tā moda, ko es šobrīd daru, un tad to mūzikas varbūt varētu paturpināt un vēl tie jaunie plāni.
Nu, cerēsim tā, ka tie jaunie plāni par to real estate varbūt būs izdevušies, ka modi joprojām arī turpināsies. Un cerēsim, ka tas bērniņš arī tur būs. Un ka varbūt šis gredzens varbūt arī varētu pārtapt kāzās. Kaut gan es neesmu tāda kāzu īpaša persona. Man nav tas sapnis par to balto kleitu. Bet, nu... Nu, var jau arī melnu. Var arī melnu. Pareizi bija tāda viena dāma, kas apricējās pie Selling Sunset. Tur tāda bija viena tāda varona. Viņa bija kāra melna kleita, skaista sapcīt ļoti. Bet, jā, es vienkārši neesmu tas, nu, tāds kāzu, tāds baigais lovers. Bet, jā, nu, tad varbūt tas bērniņš vēlreiz, jā, tad kas bija tas otrais? Tie lielie plāni, kad izdodās, un varbūt tā profesija un tā naudas pelnīšana, tas jau ir. Un zini, kas ir pats svarīgākais patiesībā dzīvē – veselība. Jo veselību mēs nevaram nopirkt, un man te bija pāris problēmas arī Amerikā, par kurām es tā īpaši tā daudz nerunāju, bet man izdevās to visu pievarēt, un tas jau ir pagātnē, bet tajā brīdī, tajā momentā es sapratu, ka tas ir dzīvē galvenais. Un to veselība arī. Nu, tas nekas tāds orģināls. Viss tas pats vien palika – mīlestība, veselība, mazliet naudiņas. Bet tu pilnīgi citu tādu, man arī gribas teikt, meaning, ja? Es pēkšu pārslēcu uz sangrolot. Ieliec gadiem ejot arī tajā pašā novēlējumā veselību, jo tur es tev piekrītu. Ja man kāds vēl pirms 10 gadiem teikt, es tev novēlu veselību, es teiktu, viņš novēlu man kaut ko normālu, ja? Daudu, mīlestību, kāda veselība. Un tagad tu pilnīgi citādāk uz to skaties, un es tev šajā ziņā pilnīgi saprotu. Tas ir pats svarīgākais. Liels tev paldies, ka paldies tu atnāc. Es ļoti, ļoti gribēju tevi notvert, un es ļoti priecājos, ka man tas izdevās, un es zinu, cik tiem, kuri atbrauc un paviesojās šeit retu reizi, ir maz laika, un cik šo laiku ir svarīgi veltīt un sadalīt uz tiem cilvēkiem, kurus tu mīli un ar kuriem tev gribās būt ikdienā kopā, bet tev nav tā iespēja, tāpēc es īpaši novērtēju, ka tu atradi šo laiku, lai atnāk pie manis un arī tavam līgavainam, ko viņš izturēja šo mūsu sarunu. Bet tu jau zini arī to, ka tu esi mani skolas biedrene, un mēs zinām vienotru no seniem gadiem. Jā, kā mēs pirms intervijas noskaidrojām, vairāk kā 20 gadus mēs vienotru zinām. Jā, mēs zinām 20 gadus jau vienotru, un nu, tad ko tad vēlreiz pēc 10 satiekamies? Jā, ņemot vairāk iepriekšējā intervija bija Kosmo pirms 10 gadiem, tad tagad mēs satiekamies vēl pēc 10. Nu, tad mans vienīgais, protams, novēlējums, lai tev piepildās tās visas lietas, ko tu ievēlējies, nu, tad tagad tajā pēdējā jautājumā. Es zinu, ka tu man iespējams nepiekritīsi, bet tu man esi tāds drosmes un pašpārliecinātības simbols labā nozīmē. Netur augstprātība vai kas tāds, bet es tiešām vienmēr esmu abrīnojis to, cik augsti pacelt galvu atkal labā nozīmē un iztaisnot muguru. Tu esi gājus cauri savai profesionālajai dzīvei un man ir vienkārši patīkami noskatīties uz tavu šī brīža dzīve un to, kur tu esi šobrīd. Paldies. Jo pirms 10 gadiem intervijā tu biji mazliet citā. Es biju bēdīgi pirms 10 gadiem, man bija tur bēdīgs laiks tāds, jā. Bet... Un tagad redzot tevi starojošu un priecīgu, man ir tiešām liels prieks. Un es ceru, ka galvenais, ka pēc 10 gadiem, kad mēs tiksimies, tev būs turpinājies šis skaistais posms. Un no kanāla atbalstītāja. Oh. Pirms, es pasniedzu tev ziedus no tirdzniecības centra Spice. Es gribēju tev vēl pieteikt, ka mēs gaidīsim to tavu muzikālo. Nu, tagad man kaut kas es tagad apsolīju, tagad man kaut kas ir jādara lietas labā. Tagad tev kaut kas ir jādara. No tirdzniecības centra Spice. Paldies, Lāniņa. Tev šie zieda un dāvaniņi. O, cik skaisti. No epizodes atbalstītāja Magna B6. Mierīgākam miegam un vispār veselība. Mieram un tai veselībai ļoti svarīgi. Jā, fantastiski. Un no epizodes atbalstītāji. Kas ir tas? Pasklā vīns. Oh, wow! Siltiem, skaistiem vasaras vakariem. Baby, we got the wine! Un no manas buču un ciešas apskāviens. Jā, nācis to samīļošu.